Mums ir ļoti liela ietekme no tā laika, kad mūsu vecāki un vecvecāki dzīvoja Padomju Savienībā. Bieži vien tā tiešām ir grūtniecība, dzemdības un pēcdzemdības, kad aktualizējas dažādi jautājumi par to, kā tu esi audzis, kā tevi audzināja, kas ir tie vārdi, ko tev teica vecāki vai vecvecāki. Mums katrai ir tā arī kaut kāda ideālā, perfektā mamma, mums katrai ir tas kaut kāds tēls, kuram mums tagad ir jāatbilst, un ja mēs nespējam katru reizi izpildīt visu tā, lai neviens neraudātu un neklēk, tad mums uzreiz ar kaut ko dara nepareizi. Attiecību sākumā mēs vispār nemācējām runāt. Ja mēs strīdējāmies, es vienkārši kliedzu skaļā balsī un viņš nerunāja. Mēs neesam saldējis pārītis, mēs esam tie, kuri var ļoti burkšķēt un strīdēties un tā tālāk, bet visu laiku tas gala iznākums ir par to, ka mēs gribam būt atklāti viens pret otru, godīgi viens pret otru, lai tā virsējā nots ir tāda, ka mēs to darām kopā. Esiet sveicināti, jūs skatāties redzīju māmiņu sarunas ar Gunda Grozi. Šodien pie manis viesos ir Marta Ābele, dūla, juriste, pēcdzemdību stāsti podcasta autore un mamma. Čau! Čau, Gunda, paldies, ka tu man uzņem šajās skaistajās telpās. Jā, mēs šeit esam šajās brīnišķīgajās jaunajās telpās, kas ir attīstītāja Kāmus, projekts Moho Park, Meža parkā. Un gribēju tā uzdot pirmo jautājumu, kā tu visu var savienot, jo tev tās šķautnes ir ļoti daudz. Tikko viens retrīts beidzās mammām, tūlīt atkal būs jauns. Un paralēli ir, protams, arī tavs pamatdarbs, tad ir bērns, ģimene. Un arī tu esi digitālā satura veidotāja. Ļoti plaša šī amplitūda. Es esmu plaša profila speciālists. Kā es to savienoju? Es citādāk nevarētu. Es vienkārši tāda esmu. Ja es darītu tikai vienu lietu, man tik ātri sāktos tāda rutīna un stagnācija, ka es vienkārši nevarētu izturēt tā enerģija. Kaut kādā ziņā ir tik daudz, ka man viņa vienkārši ir jāiztērē uz visām pusēm. Un es esmu pēc savas dabas tāds cilvēks, kuram ātri padodas varbūt jaunas lietas. Es ļoti ātri aizraujos. Cik es ātri aizraujos, es tikpat ātri varu arī pamest šo lietu. Un es vienkārši ļauju sev tādai būt un nedomāt par to, ka nu, ir jāiet tikai tas viens ceļš un lineāras karjeras kāpnes, kurās jākāpj. Tāpēc es vienkārši tāda esmu un es ļauju sev būt. Jā, un tu esi izveidojis ap sevi un arī citām sievietēm tādu mammu ciemu. Un es domāju, ka parasti jau ir tā vajadzība tad, ja tev pašam tas ir trūcis. Tā ir? Es nevaru teikt, ka tas ir trūcis, bet tas ir tas, kas dabiski izveidojās. Tad, kad man piedzimā mana meita Marija pirms gandrīz 3 gadiem, dabiski ap mani un kopā ar mani izveidojās tā mana komuna, kas patiesībā bija interneta vidē. Viņa bija Instagramā, viņa bija WhatsApp čatos, viņa bija dažādās grupiņās. Jo es biju no tām, kas gāju uz visiem kursiem, kur varēja aiziet, un maksas un bezmaksas, un es kā tāds cilvēks ļoti daudz arī iepazinos dažādām mammām. Un mēs vienkārši pievilkāmies viena otrai, un zini, tādā ikdienas WhatsApp sarakstē, kā tev, kas tev, ko tev, tu sāci saprast, ka mēs visas patiesībā ejam tādu diezgan līdzīgu stāstu, ir tādas redzamas, līdzīgas iezīmes, kuras patiesībā ir, nu, man negribas teikt elementāri, man negribas to tā noniecināt, bet kuras var apiet, kur mēs varam vien otrai palīdzēt, un tas ciems tā dabīgi saveidojās. Un viņš saveidojās kopā ar tikpat trakām un enerģiskām sievietēm, kāda esmu es pati, un tieši pats mammu ciems kā pasākums, kas ir 3 dienu no nometne mamām kopā ar bērniņiem, izveidojās kopā ar Kristīnu Beitiku, kurai šis te amatu nosaukums, man liekas, varētu būt tikpat garš, cik man. Un mēs salikām kopā to savu spēku, lai dotu kaut ko paliekošu Latvijas mamām. Tā visvērtība, ko gribējās iedot sajūtas, informāciju, kopā būšanu, to vērtību, ka tu neesi viena. Zini, tas viss kopums, jo kas ar mūsdienu lielākā problēma, ka mēs vairs nedzīvojam ciemos. Tāpēc arī ir tik ļoti daudz vietu, kur rasties pēcdzemdību skumjām, vientulībai, pēcdzemdību depresijai, jo mums nav vairs apkārt mamma, māsa, māsītas, vecmāmiņa, kuras gan uztaisa ēst, gan paņem mazulīti, parāda, kā zīda bērniņu vai tam līdzīgi.
tas kādreiz bija, mēs vienkārši dzīvojām visa saime kopā, un tā nu mēs tur visi dzīvojām. Tagad mūsu saime esi tu, labākajā gadījumā tavs partners, ja viņš ir klātesošs, nevis tikai skrien pa darbu, lai spētu nodrošināt to visu jūsu sadzīvi. Un tas arī ir tas, ko mēs cenšamies iedot to, ka, un kādēļ es arī uz tām dūlām aizgāju, ja, ka es varu tev iedot to, ko tev tajā brīdī vajag. Tev vajag māju iztīrīt, labi iztīrīšu, tev vajag parunāties, labi parunājumies, tev vajag vēl kaut ko izdarīt, paņemt mazulīti. Es vienkārši to izdarīšu, jo es zinu, ko tev tas dos. Un vēl viena lieta, kā es vienmēr veidoju savus pasākumus, neatkarīgi vai tie ir mamām vai vienkārši sievietēm, es domāju par to, ko es pati gribu. Kas man pašai šobrīd ir vajadzīgs. Tāpēc, piemēram, šajā gadā mammu ciemā mums būs arī masiera, kas būs uz vietas, un mammas varēs iet izmasēties, kad nu būs tas laiks. Tāpēc, ka man pašai šobrīd šajā dzīves posmā masāža ir tāds must have, tāds mazais brīdis priekš sevis. Līdz ar to tie pasākumi un tās lietas, ko es dodu citiem, izriet no tā, ko man pašai vajag. Es pamēģinu, es saprotu, ka man šis strādā, ja man strādāja, visticamāk vēl kādam strādās. Fenomenāli par to masāžu arī mums šķiet. Tas ir tāds kā sīkumiņš, bet arī kaut kādā ziņā atgādinājums, ka tev jau nevajag daudz, reizēm tev vajag kaut ko pavisam nedaudz. Jā, un arī iedrošināt to, ka, protams, uzreiz tie pirmie jautājumi ir, bet man taču ir mazais. Kā to izdarīt? Un arī tur ir tā mūsu iespēja pateikt, viss būs labi, mēs būsim blakus, vai mazais turpat gulēs, vai masierīt. Mums arī ir tāda, kas viņa izmasēs tevi arī tad, ja tev viens pie krūts gulēs. Un tā kušeta ir pieteikami liela, bet dažreiz vienkārši vajag iedot to, nu, to iedrošinājumu, to mazo pagrūdienu. Es tev paturēšu roku, bet es tev pagrūdīšu, un, lai vienkārši ieraudzītu to, cik tu daudz patiesībā vari. Nu, arī ir svarīgi viltās mammas ārā no mājas, kaut vai viņa tur redz, kā tas notiek, vai paklausās tās sarunas, jo tur ir jābūt arī tādai emocionālai atvērtībai. Tu tāda esi, bet ne visas tādas ir. Jā, bet tie, kuri ir tādi emocionāli atvērtāki, mums bieži vien ir tas talents arī pārējos pavilkt līdzi un tomēr atrast to veidu, kā ar konkrēto cilvēku salauzt to ledu. Un man šķiet, ka tie cilvēki, kuri, nu nezinu, vienalga, vai viņi seko Instagramā, vai viņi klausās podcastu, vai viņi brauc uz pasākumiem, viņi jau aptuveni saprot, ko es varu izdarīt, ko es varu iedot. Un pat, ja viņi sev to tā skaidri nenoformulē, ka man šo vajag, patiesībā jau kaut kur tādā, nu, zemapziņā jau tas kaut kur ir, ka viņi saprot, ka okei, okay, te ir kaut kā tā līdzīgi patiesībā domājošs cilvēks, kas var tās manas sajūtas uzņemt. Man patīk tas teiciens turēt telpu, ka lai vai kas tur būs, viņi zina, ka patiesībā es varēšu noturēt, un līdz ar to viņi varēs atklāt to, kas viņai patiesībā tur notiek. Un kā tev pašai ir gājis, jo es zinu, ka esi man teikusi, ka tev brīnišķīgi pieredze ir ar mazo meitiņu, ka nekāda problēma, paraugbērns. Vai tev ir arī kāda tāda, nu, ja tā var teikt, traumatiskā pieredze, dēļ, kuras tu saproti citas mammas, vai tomēr, nu, tev ir pa dzīvi paveicies šajā ziņā, un tāpēc arī tev ir tik daudz ko dot. Kā tu pati vērtē? Jā, nu, es noteikti neteiktu, ka nav problēma un tam līdzīgi, jo, lai cik man ļoti patīk būt kopā ar citām mamām un viņu bērniņiem, man patiesībā, protams, Marija ir tā, kura visvairāk manas problēmas, man tik tāds prožektors spīdina, un jo viņa vecāka patiesībā paliek, jo tas prožektors tāds spilgtāks un vairs nevar neskatīties kaut kādos tādos pazemes kambarīšos, kur tu neesi skatījies un kādas problēmas, kuras tu esi zem tepiķīša pastums, viņa caur kaut kādu savu uzvedību un caur dažādām pieredzēm, kas mums ir, viņas, protams, velkas ārā. Bet tajā pašā laikā, jā, man noteikti ir, man bija fantastiska grūtniecības pieredze un aprūpa, man bija ļoti foršas dzemdības, man bija arī fantastiskas pēcdzemdības. Bet tas viss notika tāpēc, ka man apkārt bija tas ciems. Ja es būtu bijusi viena pati, Gundega, es te noteikti nesēdētu, man nebūtu ko dot, bet man bija apkārt tas ciems, un vēl aizvien ir tas ciems, viņš, protams, mainās, jo mēs mainamies, bet tie cilvēki, tie speciālisti, kas spēj validēt tavas sajūtas, kas spēj tev palīdzēt saprast, kas ar tevi notiek, ka viss ir normāli, ka viss ir izdarāms, un ka tu tiksi galā, un ka šis pāries. Un vispārējās lietas, tas iedeva man pašai sevī to ticību, ka
es esmu pietiekama, ka es esmu pietiekama laba māma. Protams, šī ir tēma, kas nu, tā kā visu laiku kaut kur maļās cauri, un kā mēs ar draudzinēm sakām, vecās zeķis jaunos iepakojumos. Vienkārši, ja tu neesi ar kaut ko ticis galā, tad tev parādīsies jaunā situācijā. Bet jā, man šķiet, ka tieši tā iemesla dēļ, ka man tas ciems bija apkārt, es līdz ar to pati tik daudz tajā dekrēta laikā un arī tagad, jau esot atpakaļ darbos, es tik daudz esmu sasmēlusies un dabūjusi priekš sevis, ka man ir ko dot citiem. Un es zinu, ka var citādāk, kā jau mēs iepriekš tā aizgadrā parunājām, jau par bēdzemdību, depresiju un vardarbību. Un vispārējo, kas notiek tajā mūsu Latvijā tepat. Un ja būs vēl kāds tāds kā es, kuram ir ko iedot, ja mēs kaut vienu mammu pa visiem tā kā varam uzdabūt uz kājām un nodrošināt viņai to, ka viņa ir bišku laimīgāka, bišku drošāka un bišķi vairāk saprot to, ka viņa ir pietiekami laba, tad jau mēs tā kā esam karmas punktus labi sapelnījuši un labu darbu izdarījuši. Vai zini, kas ir kapsulas ledusskapis? Tā ir jaunā tendence, kas aicina izdevīgi iepirkties, veidojot pārdomāts pārtikas krājumus. Līdzīgi kā ar kapsulas gardrobi, arī kapsulas ledusskapi veido no bāzes produktiem, kurus savstarpēji ir ļoti viegli un ērti kombinēt. Un šodien es jums parādīšu savus top produktus, kurus es izvēlos, lai piepildītu savu kapsulas ledusskapi. Pilnīgi noteikti piena produkti, visdažādākie bijas piens, piens, kefīrs, dažādi sieri ir manā kapsulas ledusskapī. Manā kapsulas ledusskapī ir visdažādākās zivis un gaļas produkti. Un mans superprodukts ir maltā gaļa, no kuras var pagatavot visdažādākos ēdienus. Un lai maltītes būtu veselīgas, noteikti atceramies par svaigiem dārzeņiem un augiem. Arī saldētā pārtika bieži vien izglābi manas ģimenes maltītes. Un visbeidzot konservētā pārtika, bez kuras grūti iedomāties jebkuru kapsulas ledusskapu. Kapsulas ledusskapis palīdz ietaupīt laiku un naudu, un tieši tādēļ pārtikas pirkumi jāveido laicīgi un regulāri jāpārskata ledusskapi saturs. Kādi principi man palīdz uzturēt kapsulas ledusskapi? Pirmkārt, protams, plānot jau laicīgi ģimenes maltītes un zināt, kādi produkti būs nepieciešami. Otrkārt, ledusskapī visam ir jābūt labi pārredzamam, lai ir pilnīgi skaidrs, kur kas atrodas. Trešais princips – regulāri pārbaudam ledusskapja saturu, skatāmies, vai visi termiņi ir derīgi un vai nav nepieciešams kaut ko piepirkt klāt. Un ceturtais princips – iepirkties gudri un ekonomiski, izvēloties vislabākos produktus par visizdevīgākajām cenām. Lai veidotu savu kapsulas ledusskapi izdevīgi, pievērs uzmanību produktu zīmolam Well Done, ko atradīsi visos Maxima veikalos. Ir svarīgi zināt, ka Well Done sortimentā ir jau vairāk nekā 500 dažādi augstas kvalitātes produkti par ļoti izdevīgām cenām. Turklāt Well Done klāstā atradīsi visu nepieciešamo ikdienas maltītēm. Meklējiet Well Done produktus Maxima veikalos visā Latvijā! Un kas ir tās aizkulises, kuras tu ieraugi? Tagad ejot šo dūlas ceļu par to realitāti, kādā ir Latvijas mammas? Tā realitāte vismaz tajā manā infoburbulī ir tāda, ka Latvijā mammas un arī tēti ir tādi kārtīgi, man patīk teikt, cycle breakers, jeb tādi nu, ierasto ciklu lauzēji, jo var ļoti, ļoti just, ka daudziem no mums ir tādas palikušas traumas, ne traumas, negribas tik skaļi varbūt teikt, bet mums ir ļoti liela ietekme no tā laika, kad mūsu vecāki un vecvecāki dzīvoja Padomju Savienībā. Līdz ar to, tas, ko es redzu savā ikdienas darbā, ir tas, cik ļoti mēs cenšamies dzīvot citādāk, un tad, nu, kā nu kuram tas sanāk, kā nu kurā brīdī tas tā kā iznāk izlien ārā un bieži vien tā tiešām ir grūtniecība dzemdības un pēcdzemdības, kad aktualizējas dažādi jautājumi par to,
kā tu esi audzis, kā tevi audzināja, kas ir tie vārdi, ko tev teica vecāki vai vecvecāki. Un tas, ka tu esi izaudzis un liels, un tev kā ir 30 gadi, un tu gaidi savu otro bērnu, tas nenozīmē, ka neturpinās dažādi komentāri. Un tas pat nav tikai ja, no vecākiem vai vecvecākiem, bet arī vienkārši cilvēku uz ielas vai Facebook komentētāji vai tamlīdzīgi, kas ārkārtīgi mēdz noniecināt nu, to, kā varbūt tā jaunā paaudze jūtās par to, kā viņi ir piedzīvojuši savu bērnību vai kā viņi jūtas tagad. Tā kā tas ir tas, ko es ļoti redzu, ka mēs ļoti aktīvi cenšamies saprast, kuras pārliecības ir mūsu, kas ir tās vērtības, ko mēs gribam nodot tālāk saviem bērniem, un mēs ļoti, ļoti mokāmies izdarīt to tādā cieņpilnā veidā, jo vispirms gribas uz visiem dusmoties, un jūs nemācējāt to, un jūs nemācējāt šo, un jūs darījāt nepareizi vēl kaut ko. Mēs ļoti daudz enerģiju iztērējam, lai mēģinātu visu pasauli pārmācīt pa savam, un es to stāstu tikai tāpēc, ka tā ir arī mana pieredze, un arī es šim patīgi gāju cauri. Un tad atrast to mierpilno ceļu, lai pats priekš sevis nodefinētu, kuras ir tās vērtības, kuras es paņemšu līdz sev. Es ļaušu visiem pārējiem būt, bet mans bērns ir vienīgais, ko es tā kā varu aptuveni ietekmēt, un arī jau tikai ar savu piemēru. Nu, atkal vecais stāsts par to, ka mēs jau nevaram iedot bērnam to, kas nav mūsos pašos, vai ne? Jā, interesanti tas, ko es arī redzu, arī piedzīvojot savas attiecības ar bērniem un ejot šo savu mammas ceļu, ka tu vēlreiz izeji cauri bērnībai. Un tu domā, tagad man bērnam ir 6 vecākajiem, 6 gadi, un es tūlīgi atceros sevi viņa vecumā, un viņš man tik līdzīgs ir. Un man iziet cauri tā, ka es, aha, bet man toreiz ļāva, tagad es viņam ļaušu, kā viņš jutīsies. Es visu to atceros, tas viss izrādās ir tevi iekšā. Un es domāju, ka mēs esam mazliet šokā par to, jo likās, ka bērnība ir palikusi kaut kur vecajos, kaut kur arhīvos. Bet viņa... Viens ir tas, ko tu atceries par tādu sešgadnieku posmu, bet ir vēl tas posms, ko mūsu ķermenis sagalabā par to neverbālo periodu, ja, kad tu vēl biji zīdainīts. Un kad tev uz rokām ir tas zīdainīts, un viņš tā raud, ka tu jūts prātā no tām emocijām, kas tevī raisās, un tu nesaproti, kāpēc tu vienkārši nespēji uzklausīt šīs sajūtas un vienkārši tur būt tur uzreiz galvā. Nu, tāds vājprāts sākās, ko to darīt, kā viņu apklusināt, un kāpēc vispār apklusināt trauksme, un visi šie jautājumi, kāpēc mēs neļaujam viņiem raudāt, kāpēc mēs gribam, lai viņi ir klusi, mierīgi, rāmi, ja? Visas pareizās, labās meiteņu sindroma, tas viss nāk no turienes, un par cik tas ir tādā neverbālā posmā noticis, mēs jau pat nemākam paskaidrot, par ko tas ir. Mēs nesaprotam tās sajūtas, līdz kamēr mēs neaizējam tādā dziļā psihoterapijā vai mēs neaizējam uz kādām citām terapijas metodēm, kas mums palīdz izvilkt no sevis ārā, kas tad tur īstenībā slēpjas. Un tas ir tik grūts darbs. Un tas ir tas, ko es redzu, ko dara šobrīd liela daļa Latvijas mammas, viņas ritīgi iet iekšā. Nu, tajās dzimtu traumās, paaudžu lietās un ķeksē ārā, ko viņas var pamainīt. Un vēl ir interesanti, ka tu arī savus vecākus ieraugi savādāk. Nu, citādāk, jā. Respektīvi, tu domā, kā viņiem toreiz gāja, kā viņi ar šo tika galā. Un tu saproti, ka viņiem nemaz tik vienkārši negāja, jo tagad caur pieaugušā cilvēka prizmu tos to skaties. Tā ir, es šo sapratu tikai nesen. Un arī caur interesantu jautājumu, caur hipotekārā kredīta pieteikšanu. Tajā brīdī, kad mēs ar vīru sākām skatīties mājvietu un domājam par tādu ģimenes ligzdiņas paplašināšanu, es tikai tad sapratu, ko mani vecāki dara pēdējos gandrīz 20 gadus. Un tādu pilnīgi, nu, tāds pilnīgi jauns pateicības līmenis atnāca pret viņiem, bet tajā pašā laikā es tiešām, tad, kad Marija piedzima, mēs abi ar vīru bišķiņ sajukām prātā ar to, ka mēs tik ļoti urbāmies cauri bērna audzināšanas grāmatām un kā ir jādara pareizi un ka mēs šitā nemākam izdarīt un kāpēc tad mēs nemākam, mums tas nav tā iemācīts un tā tālāk un tā vainīgo meklēšana un tāda, nu es kā jurists tāds bišķiņ burta kalps, jā, tā kā tu izlasi un tad šitā tam arī ir jābūt, nevis tu izeji caur sevi un pajūties, kas vispār ir tas, ko tu vari no šīs sarunas vai grāmatas paņemt.
Un es arī izgāju cauri tādam ļoti lielam emociju virpulim par to, ka man būtu bija tā un šitā un to nedarīja un to nedarīja, bet patiesībā jau, nu, ja es tagad to tā nevarētu ieraudzīt un izdzīvot to, un es nebūtu tas cilvēks, kas es esmu tagad. Un tad, kad tu nonāc līdz tai pateicības sajūtai un ieraugi to lielo bildi, tad paliek tā vieglāk, mierīgāk, pieņemošāk, tu ieraugi arī savus vecākus tiešām ar tādu jaunu pateicības un mīlestības līmeni. Mm-hmm. Redz, tāds cikls, kas visu laiku mums pavada visu cauri dzīves. Es domāju, nu, interesanti, kādas priekšā tās skolas, jo liekas, ka tu taču visu jau saprati, ja? Bet bērni var vaļā, un arī viņi aug, un viņi atkal var kaut ko vaļā, jo pieaugot viņiem arī tie jautājumi parādās tādi interesanti, ja? Un tev nāks noformulēt, kas tad ir tās manas vērtības. Mana vērtība ir būt darbā, pelnīt daudz naudas vai būt kopā ar ģimeni. Visu laiku tu ej cauri tam, kas tev ir svarīgi, kas tev ir svarīgi. Kā tev iet ar šo? Tieši tā arī iet. Man vēl tādi eksistenciālie jautājumi no trīsgadniekā nenāk ārā, bet es ļoti, ļoti gaidu. Bet patiesībā nu, tas viņai tagad ir 3 gadi, un man šķiet, ka es pa šiem 3 gadiem esmu absolūti cits cilvēks, kā es biju iepriekš. Tāpēc man ir tāds... Nu, kas būs tās nākamās vecās zaķis, kas parādīsies jaunajos iepakojumos, kas vēl būs tas, ar ko būs jāstrādā, jo tiešām tā ir katru reizi, kā, nu, labi pastrādāju, ja, tagad šito atrisināju, tam piedeva, to palaida, to sapratu, un tad vienkārši blaukšu un to atkal leju kaut kādā jaunā tajā ritinī iekšā un atkal kaut ko bišķiņ nāks parisināt, jo nedara vairs tā paslaucīšana zem tepiķīšu. Tu kaut kādā brīdī sajūti to mieru sevī, ka tu esi kaut ko labu izdarījis, ir tā foršāk dzīvot, ir mierīgāk, tu esi pieņemošāks pret sevi, tu esi iejūtīgāks pret sevi, un tad tu palaidi to tādā pašplūsmā un sakrājās, tik ātri sakrājās, ka tu saproti, tu vairs neesi iejūtīgs mājās, tu daudz biežāk sakliedz, daudz biežāk uzburkšķi vīram, viss aiziet tāds ķep, arvien vairāk kļūdas kaut kur pieļauj, arvien vairāk termiņus nokvēk, tu saproti, ka nav okay, atkal kaut kas jāpadara. Bet tas ir, nu, kaut kādā ziņā es cenšos par to domāt tā, ka mēs visu laiku sev uzturam tādā veselīgā tonusiņā. Tas ir tieši tāpat man ir ādas slimība psoriāze, kas ir pa visu manu ķermeni, un tas arī tāds. Es to mēģinu uztvert kā tādu savu iekšējo kompasu, līdz ko tā psoriāze parādās, man skaidrs, ka okay, vai nu miegs nav bijis, vai nu stress pārāk daudz, vai nu, tā kā pavērs to, izkāpt no tā upurīša ārā, ka tas viss tagad notiek ar mani un man ir tik slikti un man ir tik grūti, bet pāriet uz to, ka tas pirmkārt notiek priekš manis, lai es no tā kaut ko paņemtu un ieraudzītu no tiem, nu, no tiem citroniem tās limonādes izspiest. Ja? Un tas nav, nu, tas nav viegli, nav tā, ka es katru reizi kā kaut kas notiekās, mūsu super apgarota un uzreiz tā spēja pārslēgties, bet tas tāds muskuls, kas jākačā. Visu laiku sev jāatgādina, ka kurā pozīcijā tu esi. Tu esi tagad tas trīsgadnieks, kurš dusmojās par to, ka viņam kaut kas tur neriktīgi ir izdarīts, vai tu esi pieaugusi sievieti, kur patiesībā man visu laiku nāk manu draudziņu teksti ārā, bet tu esi tā sieviete, kur uzvēlk lielo meiteņu biksītes un nu, tā kā izdara lietas, kas ir jādara. Mēs nevaram būt šķirti no ārpasaules tikai tāpēc, ka viņš ir 7 mēnešus vecs. Mēs viņam ļaujam iepazīt pasauli jau no mazotnes. Aptamil 2 satur vitamīnus C un D, kas veicina mazuļa imūnsistēmas darbību. Aptamil 2. Jūsu dzīve, mūsu zinātne. Kas ir tās lietas, ko tu, kas ir jādara, ka tu esi sākusi mācīties, un tas tev spēdējies, yes, es ar to varēju tik galā? Redz, tu runā par psoriāzi publiski, tad tu jau ļoti daudz ko par to esi sapratusi, jo ir cilvēki, kas par to vispār nerunātu, pat slēptu, un līdz ar to tas arī izlīdzinās kaut kur, vai ne? Jā, jā. Kas ir vēl tās tēmas, ko tu sevi jau esi varētu teikt, nu šo es esmu atrisinājis, bet tas nebija viegli? Es ļoti mācos teikt nē. Un tas jautājums uzreiz, ko es sev uzdodu, ir, vai nē, pateikšana iedos man vairāk vietu, kur elpot un būt mierīgākai. Jo es kā tas cilvēks, kurš daudz dara un daudz var izdarīt, ir ļoti viegli tā kā tajā kaifā un draivā vēl pateikt šitam jā un šitam jā un šitam jā. Un tad ir tāds,
ok, miers, tagad mēs tā lēnām izdomāsim, vai man tiešām ir grafikā laika vēl šo iespiest. Tā kā neteikšana ir viena no lietām, kas ir lēni nākusi, bet labi atnākusi. Otra lieta ir nu, tāda sava laika prioritizēšana, jo atkal tas, ka es tik daudz daru, man vajag arī to laiku, lai es atjaunotos. Es ļoti, ļoti lepojos ar sev par to, ka man beidzās iepriekšējais retrīts tikko, bet es biju sev nākamajā dienā ielikusi masāžu pa dienu un pateikusi, ka man ir brīvdiena, paņēmu vēl vienu atvaļinājumu dienu, jo agrāk es maucu tālāk. Nu, tu tā kā izdari un ej tālāk. Un es ļoti mācos šobrīd palikt tajās sajūtās, neskriet viņām pāri, vienalga vai tas ir kaut kas labs vai slikts, bet tā kā ieiet iekšā, sajust, pajust, nevis tādā kokaīna režīmā visu laiku tik ņemt kaut kādu nākamo devu. Vēl viena lieta, ar ko es ļoti lepojos un ko es daudz daru, ir tikšana vaļā no vainas sajūtas un ir sevišķi vainas sajūta, kas attiecas uz meitu, jo par cik es daudz daru, es daudz arī neesmu mājās. Un tad šī tēma, protams, ik pa laikam kaut kur uzpeld, un tas arī ir viens no muskuļiem, kuru es kačāju visu laiku sevi atgriežot sevi atpakaļ tajā sapratnē par to, kas es esmu, ka man ir nepieciešams darīt visādas foršas lietas un piepildīt sevi ar tiem maniem trauciņiem, kuri ir jāuzpilda tajā brīdī. Un tikai tad es būšu forša, iecietīga mamma, kas varēs spēlēties un taisīt smilšu kūkas un griezt ar šķērēm vis kaut kādas muļķības un tā tālāk. Jo man nebūs galvā visu laiku, tas man gribas vēl to, man gribas to, es neesmu šito izdarījusi, man vispirms ir par sevi jāparūpējis, un tikai tad es varu būt tāda forša klātesoša mamma, kas visu laiku netrinās, ka man kaut ko citu vajag. Par vainas sajūtu, nu tā ir tradicionāla sajūta, kas vienmēr pakausī kaut kur dzīvo, dari, ko grib, vienmēr viņa kaut kur uzradīsies. Un es domāju, ka tu arī savās mammās, kas tev ir apkārt, kuras tu dūlo, ar kurām tu komunicē, redzi šo vainas sajūtu. Un lai cik mēs būtu dažādas, vienalga, tā vainas sajūta izlien ārā. Vecās zeķis jaunos iepakojumos. Tā ir tā vainas sajūta, man liekas, ritīgi. Tāda veca zeķa, kas mums katrai kaut kādā citā iepakojumā tomēr ir. Bet citiem vārdiem, es neesmu pietiekami laba. Jā. Ar mani kaut kas nav kārtībā. Kaut kur tur ir sliktas atzīmes jā, šajā visā procesā. Tas ir arī kaut kāds padomu laika mantojums, kā tev šķiet, no kurienes? Man šķiet, ka jā. Jo nu, mēs visas esam kaut kur pagātnē audzinātas tā, ka nu, ir labi tikai tā. Un ir labi tikai tās labās atzīmes un tikai tos labos puišus mājās vest un tikai tā labi ģērbties un tikai to darīt. Un tas viss velks līdz, un mums katrai ir tā arī kaut kāda ideālā, perfektā mamma, mums katrai ir tas kaut kāds tēls smadzenēs, kuram mums tagad ir jāatbilst, un ja mēs neperformējam tādā veidā, ja mēs tur nespējam katru reizi izpildīt visu tā, lai neviens neraudātu un nekliek, tad mums uzreiz ir tas, es kaut ko daru nepareizi. Un tas arī ir par to sajūtu, ka es pati sev esmu pietiekama, ka man nevajag, lai citi man to pasaka, lai citi atzīst, ka jā, tu labi tiedz galā, un ka tikai tad, kad man nav šie komentāri no vecākas paudzes vai no tantiņām autobusu pieturā, jā, tikai tad es esmu kaut ko labu izdarījusi. Un tas tāds kompleks, es ticu, ka mums katrai tas stāsts ir pa savam, un no citas puses atkal, jā, tie citi iepakojumi, bet tā pamata sajūta, es ticu, ka ļoti daudzām sievietēm Latvijā ir ļoti vienojoša, un tas ir par to vainas sajūta. Jā, bet tu zini, tepat laikā arī tur ir tā mistika, ka tās pašas sievietes arī starp mums, kas mēs esam, ieskaitot visticamāk arī mūs, ir tā vērtēšana kaut kur, tā virtuves vērtēšana. Un es arī domāju, kāpēc mēs no tā netiekam vaļā? Nu, lai taku dzīvo, kā grib, bet laikam tas arī izriet no tā, ka mēs paši sevi tā vērtējam. Tad gribās arī tos citus vērtēt. Ja mēs būtu brīvi no šīs vērtēšanas, gan pret sevi, gan citiem, nu tad jau, nu, tu ļauj dzīvot arī citiem, lai viņi dzīvo. Tās ir viņa izvēles. Vai, nu, es neminēšu piemērus, bet manī arī ir šis. Bet kā tad tur tā, jā? Jā, gribas parunāties. Jā, man patīk arī teiciens, ko mēs bieži izmantojam podcastā, kuru sauc, var arī tā.
Un tas arī ir tāda laba frāze, ko sev nepārtraukti atgādināt un ko es ļoti varu trenēt gan savās dūlošanas praksē, gan satiekoties ar mammām vai vienkārši kaut vai scrollojot internetu. Ja Instagramā tu kaut ko ieraugi un tas pirmais ir, protams, atrast ātrāko čatiņu, kurā šito pārspriest. Bet tas viens, jā, muskulis, ko trenēt, sauc var arī tā, visu laiku sev atgādināt, ka var arī šādi darīt. Un tas, ka man šķiet, ka ir tikai viens veids, tad patiesībā sevi liec kaut kādā dieva vietā, kur, nu, kas tu tāds esi, lai tu zinātu, kā ir jādara. Un tas ir labs, ko es sev mēdzu atgādināt. Un man šķiet, ka vismaz manā dzīvē tā ļaušana citiem būt tiešām nāk tikai un vienīgi caur to, vai es pati ļauju sev būt. Jo es arī ļoti daudz, un es patiesībā esmu tas cilvēks, kurš nu, tādā pamatskolas laikā es biju tāds ritīgs bulijs. Es redzu, kā tavs acis izplašās, bet es domāju, ka tie cilvēki, kas man pazina tur pamatskolas, vidusskolas laikā, viņi skatās šā interviju un visticamāk domā, ka tā kā, nu, tā kā te kaut kas neiet kopā. Jo es esmu bijusi no tām, kura ir viedoklis par visu, kura spēja tiesāt jebkurā brīdī, jebkuru un padot tik tēmu, man noteikti būs ko teikt. Un tikai tagad, nu, īstenībā arī kopš Marija piedzima, es esmu sākusi iet šajā tēmā iekšā, skatījusies, kas trigero, kaut vai tā paša pat dejošana, ja? Heels dejošana, super seksīgās dejas uz super augstajiem papēžiem. Nu, es pirms 4 gadiem skatījos uz šīm dejām un domāju, ārprāts, kā kaut ko tādu var darīt, tas ir tik vulgāri, tik piedauzīgi, tur sievietēm kaut kas ar pašvērtējumu nav kārtībā, tur kā vispār viņām vīrieši nav, vai tā kā kas ir tas, kas viņām kaiš. Līdz brīdim, kad es izdzīvoju to savu sāpi, ka patiesībā es pati gribu dejot, un es pati gribu tā spēt būt tik brīva un tik labi pārvaldīt savu ķermeni, un tikai tad, kad tu izmalēs tam cauri un atļauj sev pašam būt, tad tev arī ir tāds, okei, okay, nē, tagad Hills meitenes ir viens no manām labākajām draudzinēm. Un tā ir ar tik daudz tēmām, ka visur, kur tev patiesībā ir tas lielais viedoklis, tu patiesībā sev kaut ko ļoti neatļauj. Tikai mums nevienmēr ir spēks paskatīties, kas ir tas, ko tu sev neatļauj. Un tad šis arī tāds muskulis, un par ko mums tikko bija 3 dienas ieviešu retrīts, kur galvenā tēma bija ļaut sev un citiem būt. Un tad arī, nu, zini, sanāk 23 sievietes kopā. Protams, ka mēs esam dažādas. Protams, ka katrai ir kaut kādas savas lietas, un katrai patrigeru ārā kaut ko citu. Un tad ir ļoti, ļoti forši, ja mēs spējam atkāpties, apturēt sevi tajā brīdī, kad gribas tur, viņa tur to un to un šito un vēl kaut ko, un tā kā atverzīt to fokusu atpakaļ uz sevi, kas ir tas, kas tev tur patiesībā nepatīk, ko tu tur sev neļauj, kas tev tur trigero, kas ir tas, ko tu sev neļauj, kas ir, kāpēc tu neļauj viņai būt, kur tu sev neļauj būt. Un šie visi ir tik lieli un forši jautājumi, uz kuriem paskatīties, tad, kad mums ir spēks to darīt, jo nu, ne jau mums visiem ikdienas skrējienā ir laiks sēdēt terapeita kabinetā un vai elpošanas sesijās vai vienalga kur un rakties tajā, kas tevi ir. Un cik arī mēs varam aizrakties, ja tajā ikdienas skrējienā, cik mēs ļoti esam aizrakušies prom no tā, ko mēs patiesībā jūtam, ko mēs gribam, kas mums patīk, kas ir mans, ko es gribēju bērnībā, ko es darīju tajos 6 gados. Bet forši, ka ir kāds no malas, jā, kaut vai, nu, primāri tie mamām ir tie mūsu bērni, kas nu, vienkārši tā kā iespīdina tev to prožektoru un atgādina tev, kas tu esi. Un ka tu vēl joprojām mainies un topi par kaut ko. Kombinētā barošana ir aktuāla daudzām jaunajām māmiņām. Kā ar to vislabāk tikt galā? Par to pastāstīs jaunā māmiņa Kristīna Stakena. Krūts barošana vesela tāda sāga entajās epizodēs un daļās. Katrai māmiņai citādāk, mums tā ļoti vienkārši uzsākās viegli un lai uzreiz mācēja zīdīt, mums bija ļoti priecīgi, protams, pārdzīvo visu tos pirmās krūts sāpes, krūtsgals sāpes un tā tālāk, bet arī atgriežoties mājās, es mēģināju, nu pagāja kāds laiks, es mēģināju tā kā atslaukt to pieniņu, es domāju, nu vienkārši, lai veidot to šī piena banka, varbūt, lai pavairotu pieniņu, drīzāk pēc tādas savas iniciatīvas un idejas un pēc tā, ko es biju izlasījusi, kā
kā tu tur būtu jādara. Nu, kaut vai, lai es varētu iziet vakarā ārā, piemēram, pastaigāties, un ka arī vīram veidotos saikni ar bērniņu, ka viņš, piemēram, viņu pabaro tur ar pudelīti vai vēl kaut kā. Un tad arī mēģinājumi veikt šo tā kā pieniņa atslaukšanu, lai veidoties šie uzkrājumi. Nu, atslaukšana varbūt man tā pārāk labi nevedās, bet izmantoju, piemēram, krūts pumpi, lai pavairotu pieniņu. Proti, nu, tad, kad es jau sapratu, un tad, kad pie ārstes var rādīt pārāk mazu skaitli, un nāc tādi lielie satraukumi, ar kuriem saskaras diezgan daudz māmiņas, īpaši tajos pirmajos mēnešos, kad tev tam svaram obligāti ir jāpieaug kaut kādā noteiktā apmēram skalā, tad piena pumpītes bija lieta, ko liku lietā, lai mēģinātu pavairot šo pieniņu, vai arī tad, kad, nu, pēc nepieciešamības, jo, nu, es domāju, ka tas piena pumps jau ir ļoti laba lieta, ja tu, piemēram, vēlēsi, jā, kaut vai savam vīram iedot to brītiņu, ka viņš var pabarot vakarā bērniņu, un arī viņam veidojas šī saikne, vai tad, kad tev kaut kur ir jādodas, un jau vēlākos mēnešus, tomēr atstāt rīt var ar auklīti un izskriet kaut kādos kaut vai sporta nodarbībām vai vēl kaut kā, un vēl tas citu runāt par sporta nodarbībām, nu tas bija tā kā obligāti. Pirms es gāju vingrot vai uz jogu vai uz kickboks nodarbības, kad atsāku vai uz tenisu, nu pirms nodarbībām es pasēdēju un atslaudzu pieniņu, tāpēc, lai būtu droši, ka es aizbraukšu, man tur nekas nepilēs, nepucēs un tā. Tā kā tas man arī lieta noderēja. Māmiņa iemīļotais zīmols Philips Avent piedāvā virkni risinājumu, kas nodrošina veiksmīgu mazuļu barošanu. Philips Avent piedāvā krūts piena sūkņus ar dabiskās kustības tehnoloģiju, kas imitē mazuļa zīdīšanu un stimulē piena plūsmu, lai piena atslaukšana būtu ātra un dabiska. Piena sūknis var atbalstīt māmiņas ne tikai, lai veidotu piena banku, bet arī, lai atvieglotu zīdīšanas problēmas, ko piemēram veido piena sastrēgums vai mastīts. Philips Avent elektriskais sūknis sniedz jaunu personalizētu pieredzi, pateicoties dažādiem iestatījumu līmeņiem. Šādi piena atslaukšana kļūst vienkārša, ātra un saudzīga. Lai mazulis veiksmīgi pielāgotos kombinētajai barošanai, talkā var nākt jaunās Philips Avent Natural Response pudelītes ar uzlaboto tehnoloģiju. Philips Avent Natural Response pudelītes zīdēņiem ir veidotas ar unikālu dizainu, kas ir maksimāli pietuvināts sievietes krūts formai. Tādējādi tu, tavs partneris vai kāds cits palīgs var pabarot mazuli pēc iespējas dabiskāk. Lai tev un tavam mazulīm laba veselība, salds miegs un prieka pilna ikdiena. Bet jā, runājot par tiem trigeriem saucamajiem, mani novērojumi ir tādi, ka mammu tēmas, grūtniecība, zīdīšana, dzemdības, nu tur šie trigeri vienkārši ir kosmiski. Tur ir iespējams uzspridzināties uz līdzenas vietas, un tāpēc es dažkārt pat kaut kādus jautājumus apēju, lai tur vienkārši nav konflikts, jo tas konflikts tur ir neizbēgami. Kā tu to komentē? Tā ir, un tas arī ir. Man šķiet tā grūtniecība, dzemdības, pēcdzemdības, tas ir tas laiks, kad mēs tiešām esam tāds jēlas olas, super kailas, super neaizsargātas, un tur samilst visi tie jautājumi, ja, vai es esmu pietiekami laba, vai tur kādas tur vērtības, viss šīs tēmas, par kurām mēs jau runājām. Un tu esi tāds tiešām tāda bumba, kura var sprākt jebkurā brīdī. Un tas, vai mēs sprāksim vai nesprāksim, diemžēl ir atkarīgs no mums pašām, kādus priekšdarbus mēs veiksim, kāds būs tas mūsu ciems, vai viņš tur būs. Tā ir nenormāla kompleksa tēma, un tajā pašā laikā izlec ik pa brīdim arī tās sievietes, kurām tā kā viss tiešām ir kārtībā, un viņas mierīgi izbauda savu bērnkopību kā tiešām tādu foršu atvaļinājumu, bet nu, tās sievietes nav tās, kuras meklēs tad dulas palīdzību vai pepmāmu palīdzību vai kādu citu palīdzību, bet es saprotu to, ka tas ir nu, kā staigāt pa tādu mīnu lauku, un līdz ar to tas mans fokuss arī tāpēc arī tā ir viena no manām nepieciešamībām, ka man ir jāļauj būt sev pašai, jo tikai tad es varēšu viņām visām palīdzēt būt tur, kur viņas ir, ka es varēšu pieņemt tos ārkārtīgi daudzos stāstus, tos sprādzienus uzņemt, nevērtējot, nedodot padomus, bet vienkārši uzņemot, ļaujot novadīt to visu, jo tie sprādzieni tur tiešām viņi ir.
un viņiem ir vieta būt. Nu, tā kā piedzīvot tik daudz vienlaicīgi ir ļoti... Nu, tas ir kaut kas ļoti, ļoti liels. Tā nav tāda ikdienas pastaiga uz rimčiku pēc paikas. Tas ir kaut kas tāds ļoti liels, un mums tur ritīgi vajag atbalstu. Jo tas visticamāk ir kaut kas tāds, kam tu ej pirmo reizi cauri. Un vēl jau ir tā, ka ir tēmas, par kurām tu nemaz īstenībā nevar iedot padomus, nu tā kā lekcijā vai grāmatā, jo tas ir ļoti individuātam cilvēkam. Varbūt nemaz nenojaut, bet īstenībā ir problēmas attiecībās, vai ir problēmas ar naudu, vai ir kaut kādas bailes par kaut kādam nākotnē. Ja? Tu nemaz nevar nojaust, kas tur varbūt pašā apakšā slēpjas, kas izlien ārā kā nu, neapmierinātība. Ja? Bet varbūt nemaz nav neapmierinātība saistībā ar konkrētu bērniņu vai grūtniecību, bet tur ir kaut kas... ko tas ir parāvis uz augšu. Jā, un, tas, un viens ir tas, ka varbūt tu pat kā kaut kāds speciālists, varbūt dažreiz pat redzi no malas, jo tev jau cilvēki nāk un iet, un kaut kādi, nu, tās taciņas ir aptuveni saprotams, kas no kā veidojas. Bet jā, varbūt tā, ka tas cilvēks pirmkārt pats nav gatavs sev pateikt to īsto iemeslu, un tu varbūt no malas vari redzēt, bet nav tava vieta arī tur līst tajā iekšā un rādīt. Tagad redzi, tev jāstrādā ar to un to un vēl kaut ko, un tev tur patiesībā problēma ir tur, jo ko tas dos? Tas cilvēks vienkārši nekad vairs pie tevis atpakaļ nenāks, un ar to arī tā sadarbība beigsies. Jo tas ir tas, par ko mēs cik pa brīdim arī runājam, par to, ka nu, mēs ļoti vēlamies to iepriekšējo paaudzi, un paaudzi iepriekš izmācīt un iemācīt, jā, ka bērni ir jātur rokās, un nevajag viņus likt tur kaut kur prom, un tam līdzīgi. Un viss šīs klasiskās tādas lietas, kur mēs parasti dzirdam ieteikumus par bērnkopību. Bet patiesībā, ja tiešām, nu, tagad mēs uzgāstu viņiem virsū visu to informācijas daudzumu, kas ir mūsdienās, ja par, piemēram, par bērnu audzināšanu, par tādu drošas piesaistes veidošanu un tā tālāk, tu iedomājies, kas viņiem tur var pavērties vaļā? Jo viņi jau tad sāks domāt par to, kā ir viņiem bijis. Un nu, tā sniega bumba tur var aizvelties tādi, ka es esmu šobrīd nonākusi pie tā, ka varbūt ir tiešām ok, ja arī mēs nemēģinām visu to pasauli pārvērst par to savu vēlamo, jo mēs nezinām, kā mēs to cilvēku ietekmēsim. Tieši tāpēc arī ir tas, ka jā, tur iespējams ir kaut kādi zemūdens akmeņi, bet varbūt tam cilvēkam pašam ir, nu, viņam ir savā laikā jānonāk pie tām atbildēm, jo tikai tad, kad cilvēks pats, nu, tu droši vien ļoti labi zini, kā ir, ka tev kāds saka tur, Gundek, tagad trīsreiz nedēļā jāiet uz sporta zāli, nu, tu neiesi. Tikai tad, kad tev pašam būs tā sajūta, ka ok, es tagad šajā dzīves posmā esmu gatavs to darīt, es gribu šim pieķerties, man tam ir spēks, man tam ir enerģija, man tam ir resursi, es varu to tagad izdarīt, tad jā. Bet līdz ko tev kāds no malas čakarējas piedod virsū, viņš nedara. Pirmā pretreakcija ir tā kā, paldies uz redzēšanos. Kāda ir tavi novērojumi par tēviem? Vai nenāks arī tēvus dūlot? Nākas. Tēvi tieši tāpat kā nu, tajā manā burbulī ir tās mammas, kuras ļoti, ļoti citādāk cenšas dzīvot dzīvi, tad tieši tas pats notiek arī ar tēviem. Un pirmais, kur es redzēju, bija mans vīrs pirms tiem trim gadiem, kad es biju stāvoklī un kad mēs gājām cauri sagatavoties dzemdībām un dzemdībās un pēcdzemdībās un arī to, kāds viņš tagad ir tēvs. Es viņu ārkārtīgi apbrīnoju un cienu par to, ka pat ja viņš pats ir uzaudzis bez tēva, viņš izpilda no sevis pilnīgi visu, ko vien var izpildīt. Un man tas liekas ārkārtīgi interesanti, ka tev pašam it kā tas nav bijis, bet tu esi spējīgs iedot. Un tas ir tas, ko es redzu tādos mūsdienīgajos tētos, ka viņi arī ir tie cycle breakeri, ka viņi grib darīt citādāk, ka viņi grib iedot klātbūtni, klātesamību, ka viņi grib būt tajā audzināšanas procesā klāt, ka viņi nav tikai tāds mamuta mājās nesējis, bet viņi arī izjūt ārkārtīgi vainas sajūtu par to, ka viņi nav klātesoši, ka viņi pārāk daudz strādā. Un man liekas, tas ir tik skaisti. Tas ir ļoti, ļoti atšķirīgi no tā, kā ir bijis kāds pāris paaudzes atpakaļ. Bet acīm redzot, ja nebūtu bijis tā, mēs tagad to nevarētu novērtēt, mēs to nevarētu ieraudzīt.
Un sanāk tētis dūlot, un arī es savām klientēm, man ir tāds noteikums, ka ja tētis plāno būt dzemdībās, tad arī mēs ar viņu pirms tam tiekamies, lai sadraudzētos un sajustu, kādi mēs esam. Bet jā, tas ir apbrīnojumi, ko mūsdienu vīrieši var dabūt no sevis ārā. Tā tāda tiešām tāda jaunā paaudze, un es nesaku, ka visi tādi ir, jo es esmu dzirdējusi arī, protams, mūsdienīgos tēvus, kuri ir veco zeķu jaunie iepakojumi, jā, kuri atreferē tās pašas lietas, ko atreferēja kādreiz. Bet arī tas ir tāds, es katru reizi mēģinu ieraudzīt, kur tai ģimenei šo situāciju ir nepieciešams vēlreiz izdzīvot. Un tas bieži vien ir arī stāsts par to, ka cik daudz pāri izšķirās pēc tam, kad piedzimst bērns. Jo jūs viens otru ieraugat tā, ka jūs saprotat to, ka tālāk šitas vairs neiet uz priekšu. Un tad tur arī visi šie jautājumi, ja ka ir taču jāpaliek kopā līdz nāvi mūs šķirs, bet vai tā ir? Un kur ir tā gradācija, kur atkal ir tie uzskati, ko mēs ņemam no padomju laikiem līdz, ka visi zina, ka viņš viņu jau trīsreiz nokrāps ar ciemu sievu, bet mēs turamies kopā, jo mums ir, mēs taču esam laulāti. Partneru attiecību jautājums ir arī tavs jautājums. Tu par to daudz runā un domā, un arī pirms šīs sarunas tu teici, ka tas ir tev svarīgs fokus. Ko tu esi sapratusi, kas ir svarīga formula jaunajiem vecākiem? Lai uzturētu tās attiecības, vienkārši ne tikai formāls, bet arī dzīves. Laimīgi vecāki nodrošina laimīgu mazuli, un otrs ir tas, ka partneru attiecībām ir jāatvēl laiks, un tas ir jāieplāno. It sevišķi tad, kad piedzimst tas pirmais mazais cilvēks, viņš saprota to, ka tas viss vairs nenotiek tā. Šitā un ir, un mēs dodamies randiņā, vai mēs dodamies tur, vai šitur, vai mums pēkšņi ir dzirksts, un mēs varam skaisti mīlēties baltos palagos. Tā kā tā viss ir tāda ilūzija, un ir tik grūti pārslēgties no tā, ka jūs varējāt būt tādi jauni, nepiesieti, un braucam šodien tur, un tad, kad piedzimst tas pirmais mazelis, jums jāmācās no jauna, un cik ātri parādās tas, ka tas mazulis aiziet pa priekšu, un tad tās partneru attiecības tur kaut kur ir māja, tur es, tur tas, un tad tās partneru attiecības ir tur kaut kur beigās. Un tad, kad tas maziņais ir galīgi mazs, protams, ka tā ir, jūs par to kaut kādā ziņā vienojaties, un tas ir tas, ar ko es ar saviem dūlojamajiem vecākiem runāju par to, ka kādu brīdi tās partneru attiecības, jūs kā komanda strādāsiet bišķi citādāk. Bet tad, kad pienāk tas brīdis, kad jūs sajūtaties gatavi, ieraudzīt, ka kaut vai pabraukt mašīnā kopā, kad mazais ir aizmugurē aizmidzis, bet tev pārsēsties priekšā, paņemt kafiju pa ceļam un izbaudīt to, ka jums varbūt ir 40 minūtes, ko jūs braucat kopā, un arī tas ir randiņš. Tās ekspektācijas nolaist par to, ka tagad nav mums jāgaida tas brīdis, kad mēs tagad varēsim braukt uz spā viesnīcu, uz nezinu cik naktīm, kad beidzot mūs kāds palaidīs. Bet tas tāds regulārs darbs, kas ir jādara, un līdz ko palaiž pašplūsmā, tie aizvainojumi sakrājās vienkārši momentāli. Un tas ir tas, ko mēs ļoti, ļoti cenšamies visu laiku iečikoties un saprast. Viens brīdis mums bija ļoti labs, ka mums katru mēnesi bija 24 stundu randiņš. Bet mums arī ir tas, ka, protams, omas ir strādājošas, un tā menedžēšana, protams, ir tas prasa resursu. Un tas prasa tādu, šito jau mēs varam atlikt, un varbūt vēlāk, un varbūt sanāks, un nav jau tik traki. Un tad mums ir bijis tā, ka mums beidzot ir tas randiņš. Mēs kaut kādas 8 stundas tā kaut ko virspusēji runājam. Tad vēl 3 filmas noskatāmies, vēl kaut kādas našķi sēdamies un visu laiku tā kā atliekam to, ka mums patiesībā vajag izrunāties. Un ir daudz tēmas, par kurām izrunāties, bet pat tad, kad jūs esat aizbraukuši, un liekas, ka mēs esam randiņā, tagad tik būs mīlestība un viss pārējais. Patiesībā, ja nav tā emocionālā tuvība, mēs par neko citu pat
par ko mēs vispār varam runāt, par kādu labu laiku mēs varam runāt kopā pavadīt, ja mums nav izrunātas tās pamatlietas. Un tāpēc viņas ir tik vājprātīgi grūti izrunāt. Un arī mēs esam nonākuši pie tā, ka mēs tiekam galā ar tādiem parastiem ikdienas jautājumiem vai tādiem dziļākiem jautājumiem, kur mēs varam viens otru uzklausīt un viens otru padūlot un pakaučot un tā tālāk, bet arī mums ir jautājumi, kurus mēs bez trešā cilvēka nevaram izrunāt, tāpēc mums pāru terapija ir ienākusi kā tāds vienkārši mūsu kopīgās veselības instruments, kur aiziet un droši zināt, ka vot tagad mums būs tā pusotra stunda, kur mēs iečikosimies, kur mēs nedomāsim par bērnu, nespaidīsim telefonu, nedomāsim kaut kādas citus darbus, bet mēs veltīsim to laiku mūsu attiecībām. Jo, ja mēs tam neveltam laiku, tad viss pārējais, tur tieši tāpat kā, ja tam bērnam tu nevari veltīt laiku, ja tu neesi sevi piepildījis tāpat arī tām partnerattiecībām. Nu, visu laiku jāiečekojās, visu laiku jāskatās, un tāpēc ir tas, ka, nu, lai cik ļoti daudziem negribas tam piekrist, bet, manuprāt, attiecības ir tāds kārtīgs darbs, ko tu dari apzināti katru dienu, jo mīlestība pret bērnu ir tāda ļoti dabīga, vai ne? Bet partnerattiecībās tu izvēlies mīlēt to cilvēku katru dienu, un tā izvēle dažreiz ir, kādu dienu viņa ir grūtāk, kādu dienu viņa ir vieglāk. Mēs nevaram būt šķirti no ārpasaules tikai tāpēc, ka viņš ir 7 mēnešus vecs. Mēs viņam ļaujam iepazīt pasauli jau no mazotnes. Aptamil 2 satur vitamīnus C un D, kas veicina mazuļa imūnsistēmas darbību. Aptamil 2 – jūsu dzīve, mūsu zinātne. Jums kopīgs Instagram profils ir divas ābeles. Padalies, kādēļ bija svarīgi, ka mēs to darām kopā. Jo parasti jau cilvēki paši ir Instagram mammas, kuras pašas to dara vienpersoniski. Jums ir tomēr tāds atšķirīgs koncepts. Mēs abi darām vienkārši lietas kopā. Mēs tādi esam, parasti Dāvis ir tas pirmais, kurš kaut ko jaunu pamēģina, tad es tā skatos no malas un ar savu racionālo skeptisko prātu no sērijas saku, nu šitas jau ir kaut kādas muļķības, ar ko tu tur nodarbojies, parasti paiet 2 gadi un es daru tieši to pašu. Un tāpēc mums ir tas, ka mums ir ļoti daudz tās lietas, ko mēs kopā daram, ka mēs kopā ejam cauri un mums patīk arī ar to dalīties. Mēs savā ziņā esam ļoti, ļoti līdzīgi. Mēs esam ļoti atšķirīgi, bet mēs arī kaut kādā ziņā esam ļoti līdzīgi, un tā dalīšanās ir viena no tām lietām, kas mums ir kopīga. Un tas kopīgais profils, jā, viņš principā nāca kā tāda gan biznesa ideja, tas nebija tā, ka mēs vienkārši sākām, jo nav ko darīt. Nē, mēs ļoti skaidri zinājām, uz ko mēs ejam un ko mēs gribam sasniegt ar šo. Mēs zinājām, kas ir tas dzīves veids, ko mēs gribam dzīvot un kā mēs viņu vēlamies nevis nodot citiem, bet kā palīdzēt citiem arī dzīvot foršāk, un Instagrams ir ļoti laba platforma, kur to darīt. Un tāpēc tas arī tā ir, protams, Dāvis tur nav ikdienā tik daudz kā es, jo es esmu telefonā principā visu laiku, un tā vadošā loma, protams, Instagramā ir arī man, bet tad, kad Dāvis ienāk, tad viņš tā pamatīgi ienāk, un tad viņš tā, ja es varu ielikt no sērijas kādu, kā saules spīd, un varbūt ne visas tās lietas ir tās tiešām tāda ļoti liela vērtība. Tad, kad Dāvis ienāk, viņš tiešām parāda to, kas notiek viņa dzīvē, un tas pārsvarā ir saistīts ar sportu un veselību un mentālo veselību, un tad viņš tā pamatīgi paņem to visu. Bet jā, tā ir arī tāda mūsu forša kopīga lieta. Tāpēc ir forši, ja kādreiz mums ir reklāmas darbi jādara, tie arī tādi mazie piespiedu randiņi, jo vienkārši mums ir jāizdara, mums ir jāieplāno. Jo cik strīdi ir izstrīdēti, lai es, tā kā, es gribu darīt šādi, un es gribu darīt tādi, un man nepatīk tas, un man nepatīk tas, un patiesībā tā arī ir bijusi tāda liela izaugsmē mūsu spējā komunicēt, jo tas atkal tāds vēl viena lieta, ko mēs abi kopā darām, un līdz ar to mums tur ir gan savi viedokļi, gan savi kopīgi redzējumi. Jā, es mēģināju saprast, vai jūs esat tāds saldais pārīts, kas pa dzīvi iet rokās sadevušies kā divas ābeles, un tas ir tā skaisti, vai jūs esat tomēr divas personības, katrs ar savu redzējumu, un jūs vienkārši esat uzbūvējuši to savu kopīgo komandu. Jā, mēs esam abi divi ļoti spēcīgas personības, un mums ir it sevišķi šobrīd ir tāda, es to saucu par cīņu, par varu, jo es savā būtībā pati esmu tāda, man ir daudz enerģijas, esmu tāda ļoti prasīga, un es, nu kā mēs sakam, es esmu tāda alfa,
Un tajā pašā laikā arī dāvis kā vīrietis, jo mēs tuvāk abi tuvojamies 30 gadu vecumam, tad viņā arī sāk arvien vairāk parādīties tas mugurkauls, ka viņš saprot, ka tomēr arī viņam ir diezgan liela teikšana šajā mājā. Un tad mūsos šobrīd ir tāda, mēs mēģinam saprast, kur es vairāk varu būt varbūt sievišķīgāk un maigāk, un kas ir tās dzīves sfēras, kur es vairāk varu dāvim atdot atbildību, jo es esmu pieradusi tā maukt un maukt. Un ir bieži daudzi gadi, kur dāvis arī ir ļāvis man tā maukt. Un tagad, kad viņš sevi aizvien vairāk un savas robežas un savas vērtības apzinās, un aizvien vairāk, ja viņš tieši ir tas, kurš ar dzimtas jautājumiem šobrīd strādā, viņš apzinās to, ko viņš grib, kā viņš grib. Un tad mēs abi mēģinam tos jaunos spēles noteikumus saprast, kur ir tas, kur viņš tomēr jūt, ka tā ir tā viņa pārvaldības sfēra, sauksim to tā, un tad mēs atkal no jauna mācamies un par to vienu partneri visas dzīves garumā. Man šķiet, ka mēs esam kopā 7 gadus vai 8, un man šķiet, ka es esmu bijusi kopā ar 3 cilvēkiem. Un viņam, es ticamāk, ir tieši tāda pats sajūta, jo mēs visu laiku maināmies, un visu laiku tev ir atkal un atkal jāpieņem tas lēmums, ja kaut kā es turpināšu mīlēt arī šo tevis versiju. Un tas ir tā ļoti, ļoti interesanti, tas mums abiem ir ļāvis ļoti daudz augt, un kā mēs sakam, mēs izaugām kopā. Mēs pirmo reizi satikāmies 10. klasē, mēs bijām klases biedri, un... Tāpēc mēs sakam, mēs padraudzējāmies 10. klasē, tad mēs izšķīrāmies un tad mēs satikāmies pēc jau augstskolā. Un tas mums abiem ir ļāvis pieaugt, katram pašam nostāties uz savām kājām, bet tā kā pieturoties pie tā otra rokas. Un ir bijuši brīži, kad viens otru pavelk un tad otrs otru pavelk. Un tas visu laiku, kā mēs viens otram solījām, tajās kāzās mūsu bija, ka tas būs komandas darbs. Un dažreiz ir tā, ka viens pavelk vairāk, otrs atkal kādā brīdī pavelk vairāk. Tāpēc mēs katrs pats pa sevi esam ar tādu savu skatījumu, un mūsu lielākā dzīves mācība ir ieraudzīt otrā, kas ir tas, kas viņam šobrīd ir vajadzīgs, un ļaut ar to savu personību arī otram plaukt. Jūs esat tā ļoti apzināti, arī profilā tas ir rakstīts. Kā tas izpaužās? Jūs nemitīgi izglītojaties, pilnveidojaties, sevī rokaties, sazinaties viens ar otru laiku komunicēt. Kā tā apzinātība parādās jūsu dzīvē, jūsu attiecībās, jūsu ģimenē? Jā, mēs tādi esam. Dāvis dabiski ir ļoti liels tāds zinātnieks, pētnieks, viņš kā treneris un tāds ķermeņa un fiziskās sagatavotības speciālists ir nepārtraukti tādā sasaistē ar to, ka viņam vajag jaunu informāciju, viņam vajag visu laiku tā uzsūkt sevi un mēģināt, un tad līdz ar to es viņam, viņš kaut ko jaunu iemācās, noklausās, atsūta man, tad es pārsvarā uzreiz domāju pretējo, jo mums bieži vien ir tas, ka mums ir pretēji viedokļi par visu sākotnēji, jo mana pirmā pretreakcija ir šo man nevajag. Un tad mēs caur sarunām, caur 3-reizējām sarunām vai 10-reizējām sarunām mēģinam tā kā viens otram paskaidrot, ko mēs domājam. Jo, piemēram, attiecību sākumā mēs vispār nemācējām runāt. Ja mēs strīdējāmies, es vienkārši kliedzu skaļā balsī un viņš nerunāja. Un... Tā mēs dzīvojām diezgan ilgi, līdz kaut kādā brīdī viens strīds noved pie nākamā, un tādi lielākie attiecību pārbaudījumi mums iemācīja to, ka labi, šitā mēs uz priekšu nevaram, un ja mēs gribam dzīvot kopā, tad mums ir man jāmācās nesprākt vienmēr, un viņam jāmācās vairāk runāt. Un tad, strīds pa strīdam, situācija pa situācijai, un varbūt arī tas jaunības maksimāls jums kaut kur bišiņ pieplok, un tu sāc vairāk būt ar divām kājām uz zemes, un tu sāc saprast, ka, okay, es varu dažreiz paklusēt, es varu ļaut viņam parunāt, es varu ļaut sev sajust savas emocijas, bet arī to ekoloģiskā veidā, nevis kliedzot un bļaujot vai cērtot durvis. Un tā ir tā mūsu ļoti, ļoti lielā vajadzība, pēc tādām psiholoģiskām zināšanām mums abiem ļoti, ļoti interesē, un es ticu, ka ja mums būtu vēl 24 stundas dienā, mēs abi aizietu psiholoģiju mācīties, jo mums vienkārši ļoti interesē tas, kas no kā rodas, kā cilvēks reaģē, kāpēc cilvēks reaģē, un mums ļoti katram patīk sevī rakties. Un
tas arī ir tas, kā mēs tos gan ārējos, gan iekšējos muskuļus kačājam. Tā ir tā apzinātība, neuzsprākt, parūpēties par sevi, atcerēties par partnerattiecībām, atcerēties par to, ka vispirms es piepildu sevi, tad mēs piepildam mūsu abus un tikai tad mūsu bērns būs laimīgs. Un viņa mums ir nu, tik perfekts spogulis un mēs viņu ļoti, ļoti tā apzināti arī vērojam, skatoties, kas notiek ar viņas veselību, kas notiek ar Marijas, ko viņa mums saka, kā viņa reaģē, kā viņa pati risina savas mazās problēmas. Un tur tik perfekti parādās tas, kas ar mums nav ok. Un dažreiz ir šausmīgi grūti uz to paskatīties. Bet tad, kad mēs saņemamies, mēs tur ieraugam tādas labas lietas, ar kurām pastrādāt. Un tad tas mūsu solījums, ka mēs kā komanda iesim tajā iekšā un mēs atrisināsim. Tāpēc nē, mēs neesam saldējis pārīts, mēs esam tie, kuri var ļoti burkšķēt un strīdēties un tā tālāk, bet visu laiku tas gala iznākums ir par to, ka mēs gribam būt atklāti viens pret otru, godīgi viens pret otru, un lai tā virsējā noc ir tāda, ka mēs to daram kopā. Tev ir jūtams liels spēks. Kā tev pašai šķiet no kurienes? Es domāju, ka mums katram dieviņš vai kāds augstāks, kāda augstāka radība iedod to, ko mēs varam panest vai pacelt vai aiznest. Un man šajā dzīvē iekritā šī loze. Un, protams, mana bērnība un mana vecāka un mana mamma ir tikpat spēcīga sieviete, cik es. Un es ir arī ļoti interesanti redzēt, ja, kā tās attiecības, kā manas attiecības ar vīru, kā tās ir kaut kur ļoti līdzīgas, kādas ir maniem vecākiem. Bet es domāju, tas viss ir tāds kopums, ko es esmu piedzīvojis, kas man ir iedots un ko es varu izdarīt. Paldies tev par šo sarunu, iedvesmojoši un ļoti daudz domu graudu, kuru paņemt sev savā dzīvē. Un gribētu tev teikt paldies ar mūsu atbalstītāju Vela Professional Sun līnijas produktiem, taviem burvīgiem, brīnišķīgiem matiem. Paldies noteikti, tik noderēs. Paldies. Un paldies arī attīstītājiem Kāmus par šīm viesmīlīgajām telpām Moho parka Meža parkā. Un skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tiekamies atkal pavisam drīz. Visu labu. Atā!